bare sam nema šama što se maj jedan pračevac na odrusu, ko se vas vidjelo. To je vidim. Uvijete, ne? Hey, you guys tank it? Paznīties svētībās. Garazrā viss, kas ir noticis un tā. Bet man arī šis ir pirmā reize, kad mēs iesveitam un atklājam sporta lauku. Un es esmu droši, ka tā ir pēdējā reize Garazrā, kad mēs atklājam sporta lauku. Varbūt, ka Garazrā vēl celsim kāds ēks un būs kāds atklāšanas, būs kāds lietas. Bet sporta laukums šeit ir un tas paliks. Un pirms mēs ejam tālāk, es lūkšu Štrālu kungu uzvilkt Latvijas karogu. Lūdzu, uzmanību karogam tur kalnā. Šajā laukumā tas bija noaudzis ar krūmiem un kokiem un zālēm. Mēs te nācam zemenes lasīt. Un kādi bērni teicās, esam redzējuši klaburčūsku šeit. Retlsnieki, ko viņi teica. Nu, es domāju, ka uz šī laukuma vairs mēs nekad ne zemenes lasīsim, ne šeit būs klaburčūsks.
jo pateicoties Leksdiņa kunga pūlēm un ierosinājumam, mēs esam šo laukumu izveidojuši ar grūtībām un pūlēm. Un, protams, mēs nolēmām padomē, ka mēs to darīsim, un tādas laba laika palika, jo padomas zināt, ka nolēma, domāja, ka viss kas notiek. Faktiski nekas nenotiek. Tad to laukumu nolīdzināja, un uzmērot izrādījās bija par mazu. Viņi vēlreiz paplašināja un nolīdzināja, un tad laukums pamazām sāk veidoties. Pagājušā pavasarī ar lielu skubu izsējām speciālu zāli par $3000, kas labi piemērot ir sporta laukumam. Protams, pagājušā gada nemaz lietus nelīja, un tā zālīte, kas šeit ir tāda, kā sakot, ar dievus pusē. Bet es domāju, kad spēlēt varēs. Mums teica, ka sporta laukums maksāšot $12,000. Man kasieri un administrātori Bērtskalna kundze pat teica, ka esot gan $22,000 iznākuši. Bet tas jau vienmēr būvējot tā gadās. Strāla kungs ir šo karogu tur uzvilcis kalnā, pats viens pats ir uzcēlis. Tā kārts, man liekas, ir Garazera teritorijā cirsta un taisīta un kaltēta. Un sirsnīgs paldies par to. Sirsnīgs paldies arī Leksdiņa kungam, kurš ir visu šīs lietas ierosinātājs un stumdītājs un vadītājs. Mūsu uzraksts tur pie ieejas ir, ka šis ir Ērika Pētersona sporta laukums. Un mēs viņu godinot futbolistu, sportistu, mūsu Latvijas laika cilvēku, to mēs tā nosaucam un atklājam un vēlam, lai jaunatne šeit, mūsu laika jaunatne, arī nodotos sportam, lai viņi spēlētu un attīstītu savu garu un savus muskuļus un sistu bumbu, cik tik tas vien ir iespējams. Es pasludinu šo Ērika Pētersona sporta laukumu par atklātu un nododu to jūsu rīcībā. Paldies! Godāties skatītājs, gribētu ātri īsumā iepazīstināt jūs ar šīs spēļu dalībniekiem. Kreisā pusē stāv divgadīgais pēc kārtas divkārtīgais Amerikas, Ziemeļamerikas meistars, Virjo Valsts, Daugavas Vanagas sporta vienība. Vidū stāv New Jersey's kursas vienība, vadītājs Jānis Ģiga, palabi, Toronto meistars, Toronto Daugavas Vanagi, vienības treneris, vecais labais futbolists Aleksandrs Kudrašovs. Mūsu tiesnes šodien ir Bruce Mastney un Ed Dinsmore. Viņi ir amerikāņi, tā kā lūdzu, ka jūs lamājiet, viņus var lamājiet tikai pa latviski. Ka pirmās divas vienības spēlēs Čikāgas Daugavas Vanagu vienību pret New Jersey's kursus, pusstundu vēlāk spēlēs Virjās Valsts pret Toronto, pusstundu vēlāk spēlēs Toronto pret kursus, tā kā 2004 turnīrs izbeigsies. Lūdzu Čikāgas vienību un kursus vienību sākiet iesildīties, Toronto vienību var iekos no laukumu un turpināsies apsēdi klums. Es lūdzu kādu zāmu no abu sporta apvienības. Alas sporta biroja vārdā apsveic dalībnieks un skatītājs šinīs Latvijas kausa meistars sacīkstēs. Tas fakts, ka šodien vēl spēlē futbolu trimdā ir liela daļa Ērika Pētersona un viņa paudzes nopelns. Viņi ir iedzinājis lāpu, kas vēl trimdā deg. Tā kā Ēriks Pētersons ir bijis pārstāvs brīvās neatkarīgas Latvijas valsts vienībai, tad ceram, ka kādien šinī laukumā var arī spēlēt komandu no brīvas un neatkarīgas Latvijas. Es sveicu visu jūs un vēl jums labas sekmes. Paldies! Mēs lūgsim Juri Mesteru no Pebronijas. Godāties sportis, sporta cienītājiem dievs.
Bevrunijas konventa vārdā sveicu jūs visus šinī Erika Petersona sporta laukuma atklāšanas dienā. Kā jau iepriekš teikt, Eriks Petersons brīvās Latvijas laikā bija slavens futbola spēlētājs visā Eiropas mērogā. Latviešu sports un šāda sporta sacensības, kā arī šī šāda laukuma īstenošana šeit Karezerā bija Erika sirdslietas. Jau savu studiju laikā, brīvās Latvijas laikā, Latvijas universitātē, Eriks Petersons tika uzņemts Bevrunijas konventā, un viņš konventā bija aktīvs visu mūžu un daudz darīja Bevrunijas labā, un savos 50 gados Bevrunijā ietekmēja Bevrunijas gaitu ļoti labvēlīgi. Visu savu mūžu Eriks bija par latviešu tautu un tās brīvību un par brīvu Latvijas valsts un par latviešu jaunatni. Bevrunijas konventa vārdā man ir gods un prieks nodot mūsu ziedojumu šim laukumam. Paldies! Sirdsnīgs paldies Bevrunijai! Man liekas, ka man vēl ir pārstāvs no Austrālijas daudzos panagiem. Mīļie sportisti, mans vārds ir Voldemārs Eglīts, pārstāvu Daugavas Vanagas Austrāliju. Esmu no Sidnejas, kurā pilsētā notikās globālās sporta spēles, varbūt daži no jums bijā tur, bet tas ir iepazīstot mani. Katrā ziņā nesu jums sveicienus no Austrālijas un vēlu jums sekmes sportā, bet ne tikai sportā, bet arī vienotībā, tautas vienotībā. Cita starpā gribu jums teikt, kad man bija izdevība ar šo cēlo, dižo latviešu tautas dēlu Eriku Petersonu spēlēt vienā vienībā, un proti ne jau Latvijā, bet Vācijā. Tas bija pie Eslingenas Nelingenā, kur viņš mūsu vienību trenēja un tāpat spēlēja par centra pusariņu. Mīļie draugi! Sports ir vienmēr bijis un vienmēr būs vienotājs. Tā ir vienības spēle futbols, bet ne tikai vienības spēle vien, bet arī visā visumā sports ir vienojis un vienos mūs. Kur šeit trimdā, tas ir ļoti, ļoti vajadzīgs. Tāpēc, mīļie draugi, Austrālijas Daugavas Vanagi vēl jums sekmes katrā sportā. Paldies! Baldis Tums no Vidējās valsts sporta pārvaldes. Vidējo valsts sporta pārvaldes priekšnieks Baumaņkungs šodien nevar būt šeit klāt, un viņš lūdza mani sveikt jūs visus no Vidējo valstu latviešu sporta pārvaldes. Un Vidējo valstu latviešu sporta pārvalde ar gandarījumu konstatē, ka šis lielais pasākums ir pabeigts. Mūsu paldies idejas ierosinātājiem, Garazara vadībai par šīs idejas atbalstīšanu, visiem darba darītājiem un visiem finansētājiem, jo, kā mēs dzirdējam, šis laukums maksāja lielu naudu. Es domāju, ka arī pareizi, ka viņš ir nosaukts Erika Petersona vārdā, jo kā gan savādāk mēs varam godināt vienu no Latvijas visu laiku izcilākajiem futbolistiem. No sporta pārvaldes vēlreiz gribu izteikt visiem paldies, vēl visiem labas sekmes un mūsu sveicienu. Paldies! Vēl Alberts Liekdiņš. Es bet personīgi pateikties tikai pāris cilvēkiem, kas palīdzēja šo laukumu uzbūvēt, Andriem Bitem, Avīdam Štālam, paskaisto karogu mastu un vispārjo, ko viņš darīs. Edgaram Siliņam par sēklām, kas ir dot šim laukumam, tāpat Garazara vadībai, kas atbalstīja strādāja. Darbs šim laukumam nav vēl beidzies, mums vajag apmēram 1500 dolārus, lai nostiprinātu sienas, es ceru, ka mēs to šodien savāksim. Labi, es redzu, ka viss ar mieru piedalīties šim pasākumam. Es vēl pateikties, in case here is Steve Jacobs, who was involved in developing this field, I will thank him and his family for coming out today, if he's here, if he's not, too bad. Liels paldies Bevrunijas korporācijai.
Bēronis korporācijas apvienībai, kas ir ziedojis vārtus šam laukumam, kā arī Valdi Mājniekam, kas ir samaksājis par abiem tīkliem un līniju laukuma mašīnu, kurš pat labā nav klāt šeit. Es lūkšu Ivar Meisteru spērt pilno bumbu, atklājot šo laukumu un līdz ar to sākot oficiāli šīs spēles. Lūdzu, Juri! Paldies! Un ar šo spēles var sākot. Vecs un jaunāk, 5 km sievietēm, Andri Newcomer, 3:01. Vīriešiem, Ned Newcomer, 25:33. 13 līdz 17, 5 kā. Sievietēm, Sandra Upīta, 22:58. Vīriešiem, Josh Stein, 18:43. 18 līdz 29, Eriks Petrovskis, 5 km sievietēm Veronika Freimane 41:56. Vīriešiem Aleksandrs Bajārs 41:19. Un 10 km mūsu visvecākais piedalītājs Arnolds Kuprīts 1:40. Thank you.
drusiņ, jā? During global, he was right here. You're right. Slash, you know, you've got a good memory. That's how I met you. I knew somebody. We were just all things to meet. Sitting, eh? Good. Hey, what's good. Up? You get, hey, I don't play. Yeah, I've never heard of anybody doing that.
number he loves Las Vegas. Vegas. He won. You know, he paid for all of it. He won all his money. Well, next time you see him, call him Numes. Numes? Numes. Or something like that. You know it's wrong. You know what that is? Let's see him in the cool No one's out there. Yes, sir. That felt good. Yeah. I got it. Andre! Es jau būtu tās pašas, ne tās pašas, vai kādi vajag, jo neviens jau kaklā nekās tādā. Es par jau tādu kastītu ieliku savu, ko tas vajag, mēs to domājam. Mēs kā ar Albert izcināju, es viņš saka tā, ka iedod cik tā kā nauda, ko kontra, zini, tā tip iedod kaut ko, zini. Es nezinu, mēs vajag debatēties, vajag lauzīt galvu par to lietu, var izdomāt, ko darīt. Mūsu tā tenises grupa māc, tenises grupa. Jā. Es īstāju, ka vēl... Jā. Jo man šis iet uz Latviju, šis mazais būs uz Latviju. Jo es pats braucu ceturiem. Tas ir pelses tempo. Thank you.
Veči pakalsēt, mums tas šāvies, tev iesi nešāvies. Ej, es jūs spēlēju. Nīl, tas tev šaut, veči, ok? Ej, man jūs te neies, es vārtos iekšā. Sāk iet šaut! Ein Sovjet ist doch grundlos und genial, aber das ist ein Mensch. Ja, man ist ja. Zermos, veči, zermos, mums ir zermos. Okay. I have fun in first station. Yeah. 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 Here's your butter. Up, up, up. Yeah. Down here. Well, that's it for today. Come on, Connell. Yes, that's not the end. I broke one pair of glasses. I only got one left. I gotta drive home. Oh, you got ice, eh? Oh, yeah. Hey, Mossy. Oh. Right. Hey, Mossy. Hey, Mossy. Okay, what was the number that I got? Good for Dave. I thought something like that would happen. We have almost 10 minutes left. It was. I don't know what cutting. You turn it over. You turn it over. You turn it over. That's the enthusiasm of you. You get to be my age. I'm an old man. I know what you mean. Labāk. Jā, tā ir labāk. Tomēr viņš ķība aiziet. Jā, viņš tomēr... Vai. Ok. Ok, tā ir labāk. Paldies. Yes, yes! Yes!
Yeah.
Es nevaru pa vēlu lietu, ne? Es tos pulkstīs, lai skatu. Kas viņiem tagad ir? Puslaiks ir kas? Tur? Tev overtimes tagad ir? Nē, otra pus. Otra komanda? Otra pus. Es man vajadz īstenībā. Tik bija šautuli, redzēt, cik kā viņi tiktu, jo man apkār tā kā jāpārāk. Ir, lai es paliek pie tās mašīnas, tev atbrauc? Jā, jā, es esmu tavu pa videi. Viņš kādreiz, Good call, Rats. Excellent call. But you won't. Good call out there.
Play it, all play it. Thank you.
Cik minūtes vēl ir? Vēl tik daudz? Yeah.
Rod. Take to the corner, Rod. Nice shot, Rod. Good shot, Rod. Out, Fred! First shot!
Yeah.
Gotovi. Sagatavoties labā mērķī. 5 slodas, 2,5 minūtes. Thank you.
kārtībā. Pielādīt. Gatavī. Gatavi. Gatavi. Oh, I won't do that.
mēģiniet sagatavoties labā mērķī. 5 šāvieni, 20 sekundes. Gatavi. Sagatavoties vēlreiz. Kreisā mērķī. 5 slots, 10 sekundes. Labā mērķi. 5 slots, 10 sekundes.
visi kārtībā? Pielādēt! Gatavi! Es nokomandēšu. Es komandēšu. Okay. Gatavi? 2,5 minūtes 5 šāvieniem kreisā pusmērķī. Pielādēt. Gatavi? Viens, 5 lodes vēl, mēs šausim atkal kreisā pusē, 2,5 minūtes 5 šāviens. Gatavi? Pielādēt. Gatavi? Viss ir šaut? Jā. Ok. Tā kreisā pusē ir pabeigts. Ieliksim atkal. Tu bija? Nē, tas bija laiks. Tev bija vēl jāšaut? Jā. Tev vēl bija 10 sekundes. Kad tev bija kļūma? Iesprūd. Labi. Ok, sagatavies 5 šāvieniem labā pusē. Gatavi?
Reisa puse 5 šāvien. Gatav? Mēs liksim labā pusē 5 šāviens. 20 sekundes. Šāvien. Gatavi? Jā. Tu gatavs? Jā. Labi, pielādēts. Gatavi? Ok, vēl vienreiz pa 5. Te pēdējie 5 labā pusē. Tad ir tas 20 sekundes moks cauri. Jā. Un tur ir atkārt. Gatavi? Jā. Reisā pusē. 10 šāvien. Piešot, 5 šāvien. 10 sekundes. Reisā pusē. Pielādēt. Gatavi? Mēs šausim labā pusē 5-10 sekundēs. Where's Mara? Oh, I don't want to turn around. Oh, yes, you do. I got love and war. So my great hair. No, you're great. I get a haircut terrific. On Thursday. Oh, terrific. I had to wait a month for it. Oh. She'd been sleeping when we went into the motel last night. They asked if she was under 18. They didn't let me sleep for free. Oh, sure. Get a free room. Why not? Like 12. 12? Yeah. 12. There she is, 12. I can believe it. Not nice. Wow, you're young looking. That's great to be young looking. I got a kid that says I'm not. No problem. So have you finished shooting? Yes, I'm finally finished. I gotta go and help them count points now. They got a lot of targets to count yet. Iecerēt un ar vienu vēl mēs jau patiesībā vakardien sēdus gaita vienā vai otrā to pieminējam, ka tas pats Indulis Kažocīns pirms kādiem gadiem pēc ilgā vairāku gadu rakstīšanas sazināšanās Kārs Ilgaila tā Kāzdera konsultējās par to saturu un uzrakstīja grāmatu par latviešu nacionāliem, uzrakstīja manuskriptu par latviešu karavīriem un nacionāliem karavīriem otrā pasaules karā, dodot arī vienu mazu ainu par Latvijas armiju vispār. Un to grāmatiņu izdev tēvzemes vajadzībām pasaules brīvo latviešu apvienību un pēc šīs grāmatiņas, kā saka, sauc no visām debes pusēm Latvijā, un šīs grāmatiņas vairs nav krājumā, tā ir izmantot un izplatīta. Un PBLA iespiedīs to par jaunu 3000 eksemplāros vēl un vēl baltā tehnikā, vai arī asas krāsainā lūgūs pierakstīt
ziņas par uzņēmumā redzamām personām, attiecīgo notikumu laiku un vietu sakarā ar pēdējo gada notikumiem un pārmaiņām dzimtenē, kas nākamos gados vēl vairāk var mainīties. Piektās grāmatas redakcijas darbs tiek, ka būs grūtāk veicams, būs pateicīgi par padomu, palīdzību, materiālu izvērtēšanā un kārtošanā parakstījis Austrumietu. Vai kādam ir kādi jautājumi piebildes pie šī tā, kas te rakstīts un teikts pie šīs lietas? Citām publikācijām es jau vakar pieminēju šeit ierosim vēlreiz un kas visam konkrētā veidā sagaidot, ka mēs ķirsimies par tādu ja citām rīcību. Es ierosim izrostās ar rīcitēm un kolēģis Jūlijs Poči ir aptiecis līdz, kā es tagad tos vakar mēs iedevam. Mēs nekad atpakaļ. Atpakaļ, kā sas, nu nekas, atpakaļ uz tēvu zinu, vai ne? Bet tās grāmatas ir drusku, viņa būtu mazliet grozam. Es šaubos varu būt tagad šodien vai es vietā kā goda priekšnieku ievest šeit punktu, bet vili jaunumēs tas arī rādīja tikpat kā tam iestāja anketēm, ka mēs dzīvojam pagātnē, vai ne? Es te jau vakar kāds no sēdus dalībniekiem vai klātesošiem izteicās, ka tur vajadzētu ar tādu uzņēmu rakstot Daugavas un patreiz jau organizācija, kaut vai teiksim Toronto nodeļas Daugaviņas, kā saka, uzņēmu ielikt iekšā, varbūt kāda no mūsu. Kaut kā tanī grib izteikties kāds, ja runāt pretī, jā. Ja nu tu prasīju ziņas par to, ja nedomāju, dažas lietas, kas mums piemenam šim gadījumā, tas ir jāsaka, varētu teikt tāds luksus izdevums gandrīz, kas rakstnieku domām ir iespiežams uz grāmatas kovitātas papīru. Bet tas ir tā, tas stingrs apsvērums un tas ceļojums viņā ir tādu pašu materiālu veidā, kāds ir šis. Būtu 2938 dolāri par 1000 eksemplāriem. Protams, varētu pasūtīt bagāts eksemplārus, kas attiecīgi caurumārā par eksemplāru cenu tad krietni jums samazināt. Esam pirmie 500 ir tie dārgā. Tas ir tas paskaidrums pie tās izmaksas. Bet principā par to, vai mēs esam visi, ka principā ir jāizdod. Tagad tikai jautājums par to, kā saka, teiksim, pamatā tā formāta es ieskatu, kad vajadzētu paturēt, jo to tiešām vēl ar vienu var ielikt kamatā, kā saka, neaizņem, mēs savā laikā, kad izdevām, mēs zinām vairāk 600 eksemplārus atstāju pat bez vārkiem, kā saka, tas apturs, tas pats, ja bija speciāli domāt, ne, tur vai ne, mums vajag, teiksim, maza redakcijas kolēģi, vai kāds grib pieteikties brīvprātīgos, un no... Lielis, kongres, lielis! Jā, nu lielis, pirmais brīvprātīgais, vai no centrālās valdes sastāv gan ikāds brīvprātīgais. Nē, nē, tad mēs tad administratīvā kārtā nozīmēsim vai pieaicināsim. Nedomā, ka tam tieši jau apmetam atstās vienu, vai ne, par to organizāciju gādās, vai ne. Mums būs vismaz 2050 gadu Latvijā, nu, ko tā? 2000, jā, lādes piepriķi, mums būs 2000, jā. Vismaz pirmdā nebūs Latvijā, būs 2000. Jā. Un tajā laikā mēs bijām ļoti uzmanīgi, mēs bijām arī zināmā veidā celmlauži, tie apstākļi vēl bija daudz savādāk, un mēs pieņēmām pamatu domu, pamatu nostāju tieši tādu konspiratīvu pieeju. Un arī pat tagad pašā beidumā laikā man liekas tās ir pierādījies par pareizi, kad lūk izdots likums, ja kāda organizācija persona saņem atbalstus no ārzemēm, tad mēs šaubām viņām daudz sodi un visādas represijas. Mēs zinām, ka tad patreiz tas netiek pielietots, bet tas tikai liek reizi pierāda, ka pat tagadījos tā sauc plāsņos apstākļos varas iestādēm ir speciāls likums, to viņi katrā brīdī var piegriezt. Un, kā saka, sāk uzsākt vajāšanu lielākā ir mazākā veidā.
Tā kā es pilnīgi pastāvu to, ka tā konservatīvā pieeja bijis pareiza, un tā mums ir jāpietur. Bet no otras puses mūsu ienaidnieki labvien, un arī dažas personas, kas tādu lietu lāgā neizprot, ir klausās, kas saka, no kaktiem, jā, kāpēc tad netiekot revidents? Man, kā saka, tas atstāja tikai priekšniekam, prezidijam, un kā mēs tagad to nebūs zemi valsts priekšējs, skatīsies, kur tā nauda aiziet. Un lai vienkārši novēst to vajadzību, kas ir kliekšķēpšu šķilšanu, un man liekas, ka patreizījos apstākļos tas būtu svarīgi, ka mēs izdarīt attiecīgi grozījumu un proti, nepielošana nevis grozījumu, bet papildinājumu, un tas papildinājums jums ir jau tādī ziņojumā pielikts, tas ir viens jauns paragrāfs, revizija izdara Daugavas Vanagas centrālās valdes revizijas komisija pastāvošā kārtībā, un es lūgtu centrālā valdī piekrišķim grozījumam, un lai tad mēs varētu turpināt tieši fonda tiešo darbu, vākt līdzekļus un nogādāt viņus Latvijā, kur ir jāveic nacionāla politiska uzdevuma. Jā, un tātad tas teksts papildinājums ir? No papildinājums ir tātad revizija izdara Daugavas Vanagas centrālās valdes revizijas komisija pastāvošā kārtībā. Jā, kas ir par šo, vai kas ir izteikties pieši šajā sakarībā vispār, es domāju, ka visiem tas ir cilvēkos pārskatams, kas sakās balso par šādu papildinājumu, un ar vienprātīgi tas ir kritis, vai ne, tas ir izrunāts, nākamais, kas un kā tas instrukcijas projekts paredz, kad arī vēlēšanās būtu aicināti un izredzēti piedalīties visas tie organizācijas biedri, kuri vēlēšana laikā ir ne vecāka 35 gadiem. Tagad vārds tev, Māris, ko tu taisa sakarībā, ko tu esi noskaidrojis, kādi ir tādi slēdzieni, kā saka, un tādi ieteikumi rīcībā. Nu, mani ieteikumi ir atbalstīt šo priešlikumu. Esmu aptaujājis visas jaunenes nozares lielākajās zemēs no bijusi atbilde no Vācijas un no Anglijas. Varbūt tu pats zini, kādas uzskatos ir Aivars Simka. Bet Austrālijā ir spēcīgs atbalsts šādai domai. Amerikas Savienotās valstīs ir tāpat. Kanādā ir pret. No jaunanes nozara vadītājiem. Un arī apvienības pašas zemes valdes ir izteikušas zināmas viedokļas, piemēram, Kanādā jaunanes nozara un zemes valde nebija. Bija uzskatos, ka tas nebūtu vēlams, ja ka tādā ziņā vai ne. Un es tomēr arī vienā ziņā man ir personiski uzskat, ka pavisam liela atšķirība varbūt nebūs. Bet ir šeit tad vienkārši jāpielieto kādās dīves, lai piesaistītu jaunani, šis ir kaut kas jauns. Tas gal galā ir demokrātiskāk, lai gan no otras puses, cik izglītot tie vēlētāji, tā saucamie vēlētāji būs par tiem kandidātiem, cik daudz jaunieši pazīst Andri Ziedara Austrālijā vai Raimanu Pogovskā Amerikā vai citus, vai ne, tas ir uzam jautājuma zīmes, ja? Bet no pasaules jūs mazāk un jaunieši arī ceļo ar vienu vairāk, tātad manuprāt, ka zinām jāiet tām vēlēšanām ir un vienmēr der pamēģināt kaut ko jaunu, jaunatnieju demokrātiskums vienmēr ir saistoši un tāpēc mums, man liekas, mums būtu jāspēr tas solis un jāiedzīvina šis. Paldies, es domāju, ka visi to ir dzirdējuši, kā saka, uzspēruši. Un arī, teiksim, netālu pūlis to piemērotā veidā no pozitīvu novērtēt. Jo, Mārtiņ, jā, tas nav beidzis nevarbūt. Man ir grūti, ko teikt, jo Vācijā, diemžēl, mēs esam tie, ka laikam no vienākam temiem vismazāk ir jauniešu skaits. Grūti pretilatīvi, bet mums jaunas kaut parīdzēt. Lauds Bērziņš ir domāts nav vajadzīgs, un es vēros uz to pusi, jo arī ne demokrātiski, jo tas ir labi, bet mums ir organizācijā jau
par diviem priekšniekiem. Tad būs otra vēl, man vienā brīdī bāju, var palikt 70 gadīgs, vai es tā neprasīšu, vai man nav tiesība 70 gadīgs. Man tā druska nepatīk tā sašķelšanās, kad vienā organizācijā mēs esam dažādi vietas pārāk. Praktiski Lavācijas ir novērās vietas kompustās delegāti kopsabūtas, tad bija tiešas, un katrs noreizis vēl bija delegāts, un tad tālāk man tikai vienīgi ar Vinskeri, viens, pat varbūt runas, tās kodās ir 2-3 jaunieši. Es saku, ja tie lielā zemes saka jā, man ir grūti pretoties, bet es lielu jēgu neredzēju. Piecai lēģēri. Jā, teiksim, te ir Es esmu no rītāju ziņojis negatīvi atbildi šī gadījumā. Un, tiksim, tā motivācija ir galvenokārt, kad grib. Mēs, protams, ņemam pa paraugu vienreizi aktīvo manežu nozares darbību, kas ir izpaudies pagātnē. Un mūsu cējība, atļauj mums pabeigt, es nonāku pie tagadnes ar cerību, ka tagadnē varētu tas darbs nākt jaunatnes nozares darbības laukā, kāds tas toreiz bija. Toreiz Vanadis ar savu darbu pierādīja savu izcilās vietas ierādījušu organizācijā, un tas tika diktēts, no apstākļa, ka Vanadzēm, lai to tiešām var noturēt tajā līmenī un veicināt arī turpmāk, arī būtu savu atsevišķi vadība un šinīgadīgi no Vanadzēm priekšnieks. Un kā ja mēs zinām, tas ir turpinājis, vaingrojies, un šodien Vanadžu nozara ir tā mūsu organizācijas stūrakmenis, tā varētu teikt, kas mūs arī zināma veidā saturējas kopā un mūs ir darījis stiprs. Jaunatnes nozare. Un līdz ar to pilnīgi dabīgi atkrīt arī jaunatnes kāda vadītāja atsevišķas vēlēšanas. Un mums ir tas ieskati kā delegāts apkūtē un valdē, un ka mēs esam precīgi jaunatnes nozares vadītāja atsevišķai vēlēšanai vispār. Jā, vai es tikstu ar dzirdēt to tekstu, kā arī šī sakarība teiņā uz ASV delegāta sapulces? Mēs tam pretītām. Bet kā tas ir delegāta sapulces protokola formulēta? Man tā protokola nav uz BV, tā nav protokola sudarstīt. Tas to dar ir svarīgi, nevis tā, ko es pasakam. Es saprotu, kad jaunieši nāca, man liekas, tas ir Raimonds, kas to ir pretīt. Raimonds tieši teica, ka... Es saprotu, ka jaunieši sanāca arī par to ideju. To es saprotu, ka delegāta sapulces bija pret, bet es nevarēju arī pitāt balsojumu par to. Nē, balsojumu? Jaunieši, es saprotu, ka viņi samādāk, un ja tu runā par to, ka tu arī ziņot, ka man atsteigts, ka viņi nevarās būt atsevišķi, un es tādu balsojumu Andrei arī nevarās. Tāpēc, kad uzdevi izstrādā tos... Uzdevi izstrādā, tad man atsevišķi par to jautājumu, un savā sanāksmē netika runājuši, tā tad varbūt tur vienu pārstāvu kaut ko runāju, bet nekādā gadījumā tas, ka tas nebija kāds vairāk, un vai viņš arī pārmanu vien? Es domāju, ka par to Amerikas viedoklis ir pretī un caur, un tad mums... Jā, un āras grādi. Jā, tieši ir. Man tā teikt, es arī esmu piedalīsies Klīvlandes un tāpat Amerikas arī šogad jaunatnes delegātu sapulcē. Un es attiku vairākus jauniešu personīgi. Un viņi izteica neapmierinātību, ka viņi, kas ir pār 20 gadiem, kas jūtās nobrieduši, pieauguši cilvēki, ka viņi vēl kaut kādā veidā grib iedalīt kaut kādā mazgadīgo kārtā. Un es devišķi vēl tas pār 30-35 gadi, kad viņi nejūtās, viņi grib būt tādi paši atbildīgi, cilvēki, kā jūs visi šeit esiet, jo patiesībā jaunieši manā uztverē ir līdz 18 gadiem, tās ir pāri, viņi negrib, kad viņi atrod, ka viņi ir
spējīgi spriest un izprast lietas, un viņi negrib, ka viņi strādā un nost. Viņi nav pilnvērtīgi, pilntiesīgi, tā kā jūs visi šeit esat.